Dzimšanas dienas svinības sākās 18. februārī ar deju spēli Sūnu ciema zēni Olainas kultūras namā, kur lomas izdejoja paši olainieši, bērnu deju kolektīvs Oļi un vidējās paudzes deju kolektīvs Janita. Un vakar un aizvakar arī meita piedalījās deju uzvedumā Sūnu ciema zēni, ko vietējais deju kolektīvs sevi, vietējā deju kolektīva vadītājs Jānis Precinieks scenogrāfiju un horeogrāfiju bija taisījis un mūzika bija no vecās senās filmas. Otrās dienas vakarā slidotavā notika ledus diskotēka, kurā katram bija iespēja izbaudīt slidošanu mūzikas pavadībā. Šī pasākuma ietvaros uzstājās sinhronās daļslidošanas grupa, kas kopā trenējas jau vairāk kā 4 gadus. Mūsu komanda uzaicināja uzstāties šodien, un mēs runājums piekritām, jo tas liels pagodinājums, un mēs gribam popularizēt mūsu sporta veidu, kas ir sinhronā daļslidošana, un gribam parādīt arī citiem, ka tas ir ļoti skaisti un cik ļoti mums to patīk darīt. Demonstrēsim vienu no savām programmām, kas ir īsā programma, un vienu, kas ir tāda kā vairāk šou programma. Dzimšanas dienas ietvaros arī Olainas otrās vidusskolas stadionā visi kā lieli tā mazi varēja piedalīties ziemas sporta dienā, kur vairāku stundu garumā bija iespēja parādīt savu veiklību, meistarību un spēku dažādās sacensībās un atrakcijās. Un tad mēs te tiekamies šeit stadionā un piedāvājam cilvēkiem izbaudīt dažādas sporta aktivitātes un nu, pabaudīt foršu dieniņu tādā veselā garā. Nu, viņi atšķirās ar to, ka šogad mums ir uzsnīcis negaidītis sniegs, jo pagājušajā gadā viss bija slapš, bet tas nemainīja arī cilvēku aktivitāti, cilvēki nāca tāpatās, bet šogad ir sniegs, šogad mums aktivitātes varbūt ir nedaudz savādākas, nedaudz aktīvākas, un, bet būtība ir tā pati, galvenais izpriecāties aktīvi sportiski piedalīties. Kurš to var darīt? Man patīk tas, ka ir ļoti daudz sniega, ir nu, arī izsportoties, visas atrakcijās var izņemties, tas ir patīka. Man patika šodien būt ārā ar ģimeni, nu, gandrīz ar visu ģimeni, pavadīt laiku. Un pagājušajā gadā es biju mājās, bet es šogad sapratu, kad ir forši nakt uz šiem svētkiem. Mēs metām bumbiņas tiem sniegavīriem aplīšus, metām uz rokām, uz deguniem. Tad vilkām striķīt augšā pa caurumiņiem uz pirmo rāvienu izvilka meitene, uzvilka augšā to bumbiņu, tad pa glāzītēm ar bumbiņām metām. Un vēl piedalīsimies, skriesim stafete ar lieliem slēpju zābakiem. Nozīmīgs pasākums visiem Olainas jauniešiem bija Olainas jauniešu centra atklāšana. Visas dienas garumā jaunieši un pilsētas svētku viesi tika aicināti iepazīties ar jauniešu centru un izbaudīt svētku programmu. Par jautrību parūpējās improvizācijas teātris Kikit. Turpinājumā tika skatītas īsfilmas un vakarā notika koncerts ar Jāni Strapcānu. Bet tik vienam mūzikas baudītājam bija iespēja apmeklēt saksofonu kvarteta Next Move koncertu Olainas kultūras namā, kur 4 profesionālas, šarmantas un atraktīvas mūziķes ļāva koncerta apmeklētājiem baudīt pasaulē zināmu mākslinieku skandarbus. Koncertprogramma bija ļoti daudzveidīga, tās pamatā – kino mūzika. Dāmas caur mūziku veidoja stāstus, sākot ar Šerloka Holmesa un Erkila Poro, līdz pat Džekijam Čanam un Simpsoniem. Šī bija gan pārdomu, gan sirsnības un joku pilna programma. Pašā vakarā Olainas meža parkā sākās gaismu spēles, izgaismojot kokus un parku visdažādākajās krāsās. Tur valdīja īpaša noskaņa, jo visiem bija iespēja vērot uz izgaismotās meža parka skatuves gaismas šovu programmu, kur uzstājās ledus karalienes un princeses ar aizraujošu priekšnesumu, kā arī pārsteigumiem pilnas emocijas sagādāja uguns šovs. Bija originaļa, особенно костюмы, очень интересно, потому что Bija ļoti oriģināli, jo īpaši kostīmi, ļoti interesanti, jo es biju arī pagājušo gadu. Reizi arī bija koncerts, bet tāds vēl nebija bijis. Tādu vēl nebijām redzējuši. Bija ļoti iespaidīgi un interesanti, jo īpaši pie Lady Gagas dziesmas skaisti dejoja. Ļoti smuki izgaismots meža parks, salūts ir vienkārši vienreizējs un... Ļoti daudz arī jauniešiem tiek organizēts bērniem, visu dienu te stadionu notika pasākumi ar stafetes, jautrība, es redzēju, ka bija ļoti daudz, diemžēl mēs nevarējām piedalīties, bet izskatījies nemaz, ka ļoti jautri tur gāja. Katras Olainas iedzīvotājs, pasākuma organizators un dalībnieks, kā arī ciemiņi, nāca klajā ar ierosinājumiem un novēlējumiem Olainai dzimšanas dienā. Attīstība noteikti izaugsmi,
neapstāties uz iecerētiem mērķiem. Ar katru gadu pilsēta attīstās arvien vairāk un košāk, notiek daudz dažādu pasākumu, aktivitātes jauniešiem, bērniem, pieaugušiem. Nu, tikai vienīgi attīstību, lai viss izdodas. Novēlu tikpat daudz aktīvus cilvēkus sportiskus, kādi mēs šeit olainieši esam. Un jā, tikpat daudz interesants dažādas aktivitātes, sporta iespējas. Tādā pašā garā arī visu turpināt. Nepatīkamākais, ka tie svētki tādā laikā, ja? Vienmēr tādā tā kā vēsākā ir, tādā vasarā ir patīkamāka, bet visādā gadījumā, es domāju, tas ir ļoti labi, jo ir sestdiena, ir iespēja izpriecāties, izlikt sevi. Lai viņa būtu laimīga, lai viņa būtu vēl daudzāk iedzīvotāju. Es novēlētu dzīvot tik ilgi, cik vien var ar šādiem svētkiem un turpināt tradīcijas. Attīstīt pilsētu un nepadoties. Sestdienas vakara izskaņā varēja vērot visvairāk gaidīto pārsteigumu – svētku salūtu, kas ir kā apliecinājums tam, ka Olainas pilsētā ir apritējis vēl viens gads – 49.